Bet mācību gada sākumā notikušās avārijas, kurās cietuši skolēni, ir iemesls, kādēļ nolēmām bērniem atgādināt, cik svarīgi ir pāriet ielu pareizi un nesteidzoties. Tāpēc šobrīd droši sauciet pie televizora arī pašus mazākos gājējus, lai kopā ar policistu atkārtot noteikumus, kas ir veselības un dzīvības cenā. Ko mēs tagad Norbert un Nēmija redzam Luksaforā? Kāda gaisma? Sarkanā gaisma. Ko mums ir jādara, kad ir sarkanā gaisma? Jāstāv. Iedegās zaļā gaisma, bet ko mēs pārliecinamies, ka mašīnas ir apstājušās, vai ne? Tad mēs ejam pāri, skatāmies vēl arī, vai tur visas pārējās ir apstājušās drošības pēc, vai ne? Jā, labi. Labāk ir neskriet, vai ne? Jo mēs varam nepaspēt. Ejam raitā solī, lai mēs varam paspēt. Šeit mēs pārliecinamies, ka mūsu laiž mašīnas un jāskatās uzmanīgi. Redzat, no Sānu ielas iegriežās šeit mašīnas. Jāuzmanās arī no tām mašīnām, kas izbrauc no Sānu vai blakus ielām. Jūs zināt, ko nozīmē regulējumu gājēji pārei? Ka tur ir luksafors. Ka tur ir luksafors, jā. Un tad mums būs jāpamēģina arī pāriet pie neregulējumas gājēji pārejas. Un kāda tā ir? Kad nav luksafora. Kad nav luksafora, kad ir tikai zebri. Mēs pieejam tuvāk, lai autovadītāji redz, ka mēs gatavojamies iet pāri ielai. Autovadītāji apstājas, paskatamies pa labi, pa kreisi un ejam pēc laiž mūs, paskatamies pa labi vēlreizīt un tad soļojam pāri. Labi, maleči. Mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem arī no tām mašīnām, kas brauc aiz tām, kas ir apstājušās vai mēģina dažkārt arī apbraukt. Tāpēc, tad, kad mēs iesim pāri, tad mēs skatāmies to mašīnu, kas ir apstājusies, un arī pametam acis, vai tās pārējās arī bremzē un apstājās. Labi? Mēs esam nonākuši līdz ielai, kura mums ir jāšķērso, bet šeit nav gājēji pārējais, vai ne? Un nav arī luksafora. Tad kā tad mums būtu droši tikt pāri ielai šādā vietā, kā jūs domājat? Jā. Un ja mūsu mašīnas palaiž, tad uzreiz vajag iet. Labi. Redzat, mašīna brauc. Skatāmies pa kreisi, paskatāmies vēlreizīt pa labi, un tad vēlreiz pa kreisi pārliecinamies, un tad ejam pāri. Vidiņā paskatāmies pa labi vēlreiz, jā? Un tad ejam pāri ielai. Tad, kad mēs šķērsojam ielu, tad mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem un ļoti vērīgiem. Un nesēdēt telefonu. Un nekādā gadījumā mēs nedrīkstam jāk skatīties telefonā un mums nedrīkst arī aizpļāpāties ar draugiem. Bet šīs sērijas turpinājumā redzēsiet, kā atšķiras bremzēšanas ceļš, braucot ar 50 km un 60 km stundā. Izrādās pat par 10 km pārsniegts ātrums tiešām ir dzīvības cenā. Aiki Inca Ziguru Ceicēns, Latvijas televīzija.